Nu jau vairāk nekā 4 gadus vēsturiskās koka ēkas Brīvības ielā 106 un Brīvības ielā 110 ir apvilktas ar plēvi un lēnām iet bojā. Sākotnēji bija paredzēts, ka Sijā Maksima Latvija, kam pieder šīs ēkas, tās atjaunos, lai zudībā neietu divi pilsētbūvniecības valsts nozīmes arhitektūras pieminekļi. Tomēr vēlāk sākās runas par ēku pārdošanu citiem uzņēmējiem, kuri bija izteikuši vēlmi tās iegādāties un atjaunot. Sijā Maksima Latvija tam piekrita ar noteikumu, ka pašvaldība iedalīs uzņēmumam papildu teritoriju, kur izbūvēt stāvvietas, jo biznesa izveida vēsturiskajās mājās atņemtu maksimai daļu jau esošo stāvvietu. Tomēr līdz pat šim brīdim nav nekādu ziņu par to, kā ēkas būtu iegādājies konkrēts uzņēmējs. Par aktuālāko šajā jautājumā informē Jēkabpils pilsētas pašvaldības pilsētsaimniecības departamenta direktors Raits Sirmovičs. Šīs te lietas, kas saistās ar tālākiem nodomiem kaut ko darīt ar ēku izmantošanas veida maiņu, arī ar īpašumu pārdošanu, pirkšanu nav īsas, procedūras ir garas, arī, protams, šādu vecu ēku kaut kādā veidā tur atjaunošanai vai pārbūvei, katrs uzņēmējs jau varētu tā teikt, nu, ar lielu entuziasmu to nedarīs. Bet nu, galu galā daudzu, kas saka, darbību rezultātā un ar pašvaldības iesaistīšanos, tad ir šāds te rezultāts, ka es esmu parakstījis lēmumu par atteikšanos no pirkuma tiesībām par labu Sijā Margeti. Šis uzņēmums, šīs tēkas pērka kopā ar nelielu zemes daļu. Sijā Margaret ir vietējais uzņēmums, kas nodarbojas ar mazumtirdzniecību, gaļas izstrādājumu un konditorijas ražošanu, banketu organizēšanu un ēdināšanas pakalpojumu sniegšanu. Uzņēmuma komerces direktors Normunds Teicāns informē, ka ir doma abās ēkās izveidot sabiedriskās ēdināšanas iestādi, bet konkrētāku plānu vēl nav. Teicāns uzsver, ka šāda veida projekts ir sarežģīts, jo ēkas jāatjauno saglabājot vēsturisko arhitektūru, kā arī domājot par to, lai tās iekļautos apkārtējā ainavā. Tādēļ darbi aizņems ilgāku laiku.